Šredosaurus Rex dienas grāmata. Stundu iesākām ar vieglu rock'n'roll par radio, tādējādi atceroties iepriekšējo nedēļu, tā pagāja tādā Jāņa Lūsēna zīmē ar 7. aprīļa lielo koncertu Liepājā kā kulmināciju. Šonadēļ pilnīgi citi jauni brīnumi un viesi ir vairāk nekā man pa visu pagājušo nedēļu kopā. Sāksim ar Elzu, Elze Leimani, baleta māksniece. Labdien. Labdien. Un mūziķi Matīs Čudars, Jānis Šipkevits, Šipsī un Kaspars Kurdeko. Kas jūs vieno? Es jau gan teicu te kuluāros, un man tādi ir kuluāri. Un ne mazi. Mazi, jā. Un es teicu, ka Elze ik pa laiciņām reiz pāris gados mēģina izjaukt grupu instrumenti, jā. Jo pēdējo reizi mēs... Tā ir, jā. Mēs iepriekšējo reizi tikāmies ar Reins tikai bija, jā. Šoreiz tā nav vārne, šoreiz tas ir kaut kas cits. Nu, es nezinu, kurš ņemsies to galveno runas vīru, jeb sievas funkciju. Varu iesākt. Tātad, jā, ka šonedēļ ir gaidāms ārkārtīgi priecīgs notikums, kuram esam gatavojušies, nu, varētu teikt, gandrīz pusotru gadu. Un tā ir baleta pirmizrāde, tā tie būs divi baleta viencēlieni, kas piedzīvos pasaules pirmizrāde. Pirmā daļa ir Hamlets, ko veido mans kolēģis Antons Freimans, un otrā daļa tā tad ir mana horeogrāfija un mūzikas autori, mūzikas izpildītāji klātesošus skatūs ir šie trīs brīnišķīgie mākslinieki. Un baleta nosaukums ir Nestāsti man pasakas. Vadmotīvs mums ir bijis Ziedoņa krāsainās pasakas, taču ar savādāku libretu. Hamlets tur ir palicis tāds pats kā ir. Jā, un koncentrēties uz galveniem tēliem vairāk. Bet mēs vairāk runāsim droši vien par pasakām, jeb par nestāstīšanu. Par otro cēlienu. Otro cēlienu, jā. Tā nav riskanta lieta salikt kopā, kas tas ir... Rahmaņinos, jā? Jā, Rahmaņinos plus Linda Leimana. Jā. Pirmajā daļā un otrajā daļā mūsu trio orķestris. Trio orķestris. Un pavisam jaunradīta mūzika. Jā, tu jau baicēji, jā, kas ir vainīgs, ka mēs šeit esam, es domāju, ka vislielākajā mērā tā ir Elze, kura vismaz... Es biju tiešām ļoti pārsteigts par Elzes... kapacitāti, gan radošo, gan enerģētisko, ka tas vispār ir iespējams savienot tos elementus, kas ir sanākuši kopā tur, gan pirmkārt jau satura ziņā, manuprāt, tas ir ļoti ietilpīgs, ļoti ambiciozs mērķis salikt Imantu Ziedoni un krāsainās pasakas kopā ar principā baleta vēsturi un šajās pasakās tiek attēlot baleta attīstība cauri laikiem plus ir emocionāls stāsts par konkrētu cilvēku, kurš to visu izdzīvo. Nu, tas ir saturiskā ziņā. Es nezinu, kādos veidos, bet Elze ir apvērtojis Andri Freibergu, kurš būdams scenogrāfijas metrs, kurš lielākoties šobrīd vienkārši bauda dzīvi un skatās, kā lietas notiek un tiešām nav vairs aktīvā darbībā tā kā pielaužams, kaut kādā veidā viņš tiešām ir klātesošs mums, un viņš ir tiešām radījis vienkārši fantastisku darbu. Tas ir vienkārši fenomenāli, cik ar scenogrāfiju daudz var pateikt, un mums ir tas gods radīt mūziku un būt klāt arī katrā izrādē, un to visu, un Madars Batmans tērpa arī, tas ir ļoti, ļoti spēcīgs pienesums. Kaut kādā veidā tas viss eksistē kopā, es nezinu kā, bet tas notiek un tas tuliņ būs gaisā. 12. Jā? 12. Pirma izrāda piekdienu, šo piekdienu, un 13. uzreiz nākamā dienā ir vēl viena izrāda, un tad mēneša beigās ir vēl, un kopā 5 izrādes. Un savukārt šovakar Latvijas Nacionālās operas jaunajā zālē ir sarunas pirms pirma izrādes, kur būs arī redzami idejas fragmenti, būs dzirdami mūziķi, mūzika, un mēs runāsim un stāstīsim abas komandas par saviem
Nu, principā daļa no šīm sarunām esam arī tagad šeit jā, nodrošinājuši. Jā, principā, jā, jā. Mēs līdz vienam brīdim, protams, jā. Mēs vienā brīdī aprausimies un tālāk, tālāk ir jāpērk biļetes. Ja, ja mūsu saruna būtu bijusi nu, pirms gadiem 50, 40, trošien, tad es pats būtu ar mikrofonu, sēdētu orķestra bedrē un intervētu to lielo sastāvu, kas jā. Ir to visu izveidojis, bet mūsdienās pietiek pilnīgi ar trīs cilvēkiem un viss notiek, vai ne? Vēl jā. Ir. Par to mēs tagad mēģināsim pārliecināties nelielā fragmentā, tādā skaņdarbā ar nosaukumu. Jā, kur ir? Tā ir viena no pasakām, viens fragments no vienas pasakas, jā, zaļās pasakas, pats noslēgums. Šis bija fragments no viencēliena nestāstība, varbūt stāsti man pasakas, pirmizrāde 12. Aprīlī Latvijas Nacionālajā operā un baletā, šajā namā jūs Latvijas esat iekšā. Latvijas Nacionālajā baletā. Nazīvā baletā pareizāk. Ja, visu laiku katrs to deķī trauj uz savu pusi dziedātāju ar dejotājiem. Ļoti interesanti bija iedomāties, kas notiek tieši šajā brīdī uz skatuves, ja? Un vispār cik daudz mēs neesam runājuši par pašiem dejotājiem, kas baletā būtu ļoti svarīgi, ja? Cik vēl ir rekrutēti uz šo te aferu? Šajā viencēlienā piedalās 26 baletmākslinieki. Jā. Un viņi katrā pasakā atsevišķi lielāks vai mazāks skaits, un viņi šajās krāsās ceļo. Un parādās, un jā, tas mūsu darbs ir bijis arī ietilpīgs, var teikt, visu sezonas garumā. Un tagad, nu, beidzot ir sagaidīta tā svētku nedēļa. Un es teikšu, ka viņu prieks, man bija tik simpātis tas pirmais mēģinājums, kad mēs sākumā satikāmies baletzālē. Mūziķiem tad mums bija mēģinājums visiem kopā, un brīdī, kad puiši sāk kaut ko spēlēt, skaņoties, dabūt dejotāju uzmanību, es vēl centos kaut ko pateikt, kaut kādas korekcijas, ko mēs tagad sāksim. Un es redzu, ka viņu skatieni un ir tik piekalti, viņiem absolūti noburti. No viņu klāt, jā, es sapratu, ka... Tas arī notiek, ka arī baleta izrādē, īsmā mēs spēlēm, viņam beigās un tā kā... Es redzu, ka viņš mums klausās. Jā, man tā pirmā sajūta tanī mēģinājumā bija tā, ka varbūt mums vienkārši jāsasēžas uz grīdas un jāklausās jūs. Ai, baleta mākslinieki izbaudīja mūziku tādā veidā. Viņi to izbauda katru reizi. Un kurā brīdī pieslēdzās otrāda saikne, ja kad tā, beidzot jūs sākāt dejot? Mēs sākām dejot, tā ka mēs sākām mēģināt uz operas skatuves, jo mēs arī esam uz skatuves, mēs neesam bedrē, jā. Mēs esam uz skatuves, mēs esam aiz tā kā visiem dejotājiem līdz ar to. Mēs visu laiku tā kā redzam, kas notiek. Kaut un... kas jāmāk ir. Nu jā. Jāmāk noturēt emocijas. Jā. Līdzsvars arī. Viss kaut kas tur jānoturēt.
Un tas īstenībā paver kaut kādu arī iespēju kaut kādai improvizatoriskai interpretācijai, ko mēs arī labprāt izmantojam. Līdz ar to, jā, tas, ka mēs varam ar šiem dejotājiem uz vietas tā kā saspēlēties, un, jo nu, tā choreogrāfija ir viena, bet nu, tāpatās viņi katru reizi kaut kā savādāk izspēlējas, un telpā ir cita enerģija, un katram ir savādāka diena un noskaņojums. Un pauzes gal galā dejotāji mūs vada arī ar savu, bet, nu, savu kustību. Ar vārds improvizācija izskanēja, nu, improvizācijai laikam šeit vietu jādod vismazāk, jā, jo nu, tomēr ir baigi strikti tā lieta visi. Nu, kur, kas, ir mirki, jādev... kur mēs esam raduši vietu improvizācijā. Tas ir iespējams, un arī mums dejotājiem to ļoti ir interesanti izjust, tad, kad tu esi tiešām pieredzis gaidīt konkrētu skaitu skaņu, bet tad, ka var ļauties tieši tajai mirkļa emocija un maģijai, kas rodas šādā veidā, tas ir, man liekas, tik augstvērtīgi un īpaši. Bet vietas no... improvizācija ir arvien vairāk, patiesību sakot, jo vairāk mēs arī iepazīstam abas puses viens otru, jo lielāka tā drošības sajūta, ka tevi noķers tajā brīdī, kad tu tā kā ar muguru krīti, jebkurā tādā riskantā brīdī, un jo lielāka uzticēšanās, jo lielāka vieta improvizācijai. Un tā nu, Jānis un ar Matīs var improvizēt droši vien Kasparu gan, tam strikti jātur ritms. Es cenšos būt tas vidus. Tas galvenais, starp viņiem, jā, starp tevi. Ar improvizāciju nav īsti bijis uz jūs, es neesmu bijis uz jūs, es kaut kā. Jā. Mēs esam kaut kā no viens, mēs runājam vienā valodā, es domāju, gan ar Matīs, gan ar Jāni, mēs esam muzikāli ļoti tieši saistīti. Ir iznācis sadarboties, nu, ar baletu vai deju kolektīvu kaut vai kādu, nu, tieši šādā. Šādā formā īsti nav bijis pieredze, taču... Sen atpakaļ es esmu spēlējis timpānus, un tā bija baleta izrāde Silfīda. Un tas bija gadījums, kad es biju zem skatūs. Zem Silfīds. Zem Silfīds. Tas bija orķestra bēdra. Bēdra. Jā, mēs te visu laiku aprunājam šo bēdre, ja ir bēdre, nu tā ir tā ierastā muzikantu vieta, it kā operas. Jā, bēdre ir augstākais muzikālais punkts. Punkts, baletā. Un beidzot jūs esat salauzuši to bēdre, aizbēruši tiet un izkāpuši ārā. Mēs esam iznākuši no bēdres, teiksim tas, tā. Un turklāt mums tas uzstādījums, ka mūzika ir krāsa. Un tad viņi vispār ir, viņa mūzika ir šī krāsa, viņi to maina, ģenerē ar savu skaņu un krāsā ceļo. Bet, nu, gaismotājiem arī ko darīt? Vai? Vai tur visiem ir ko darīt, un mums ir tik brīnišķīga komanda, ka... Cik jūs ilgi domājat, dažas izrādes jau tika nosauktas, kas tad nu būs, bet cik ilgi šāda izrāde varētu vēl tā būt repertoārā? Nu... Ja kāds nokavē agro pavasari? Viņi pilnīgi noteikti būs repertoārā. Ir jau ieplānot nākamā sezonā. Ir, jā. Šajā sezonā 5. Nu, viss, tad jums jākļūst par pilnīgi citu mūzu kalpiem. Tagad jā, gandrīz vai tā. Mazliet ir jāsāk arī domāt par uzturu droši un vairāk. Jālēties. Jūs uz skatūs visu laiku. Nākamo mēs baudīsim, kā saka, uz karstām pēdām zilo. Jā, zaļo mēs, tā būs zilā tagad krāsa vairāk tajā skaņdarbā. Zilās fragmentiņš. Jā. Tas ir baleta pats noslēgums. Tā mēs principā tā kā beidzam. Nu, klanamies pēc tam stāvovācijas vai... Nu, mēs katrā ziņā izmantojot iespēju noteikti gribam iedrošināt visus nākt un piedzīvot to, kas mūsu dzīvē šobrīd ir ieņēmis ārkārtīgi būtisku lomu. Tas tiešām ir ļoti būtisks darbs. Domāju, jebkuram no mums, jebkuram no, arī no komandas, kas nav šobrīd šeit klāt, tas ir tiešām viens, jā, neticama sastapšanās un milzīga jauda. Un jebkurš, kuram Imants Ziedonis daudz nozīmē, balets nozīmē daudz, vai Jānis Kevits. Vai balets mūzika. Īstenībā mēs šorīt runājam pie brokastīm par to, ka nu, es uz baletu diezgan esmu maz gājis, līdz ar to es tā kā super nezinu visi nianses, bet nu ir kaut kāds tāds priekšas par to, kāda ir baleta valoda, un ir redzētas arī, teiksim, tur japāņu dejas un afrikāņu dejas, un, protams, arī tur modern, tur hip-hops un visas modernās lietas, un kaut kā skatoties, teiksim, ejot kaut kādām, teiksim, vecākām baleta izrādēm un redzot Elzas, teiksim, šo te horeogrāfiju, tad kaut kā var saskatīt ļoti daudz tādas arī tādas vēsmas no tiešām no tā kā visas pasaules kultūrām, tradīcijām, kā viņas kaut kā viss
viņas, tā kā, viņas satiekās tajā baletā, bet tur ir tik daudz kaut kādas tādas tiešām lietas saliktas kopā, un viņas tik kaut kā tik tāda mūsdienīga, un arī to tas vēstījums, viņš tāds tik spēcīgs ir. Nu, lūk, arī jauns baleta fans, Matīs Šudars, viņš tagad turpmāk bieži pieslēgās, jā, ne tikai kā izpildītājs, bet aizies arī kādu žizulīti tāpat paskatīties. Jā, ir jau aizies, jā, maisam gals vaļā, tā kā, jā, izrāda tiešām ļoti, ļoti krāsām bagāta, bet tas nenozīmē, katrā ziņā arī Daltoniķi ir laipni gaidīt, mūzikā arī ir viena no krāsām. Nu kā, jā, krāsas viņas jau viņas atvaras vaļā pilnīgi citās maņās. Lieliski, 12. Aprīlis pirmizrāda un tad jau Maisam galvs. Paldies, Elze Leimane, Jānis Šipkevits, Kaspars Kudeko un jaunais baleta fans Matīs Šudars bija pie manas ciemos. Vēl tātad noslēgums un tad sākās atkal viss nosākums. Paldies. Paldies. Uz tikšanos. Tas ir viņš. Viņš dienas viduseks ar savām mīkstām ķepām. Fredozaurus Rex!